Re, viss ēters ir te! Šobrīd mums studijā pievienojies NATO Strateģiskās komunikācijas izcilības centra vadītājs Jānis Sārts. Sveicināts, Sārts kungs! Vakar. Jūs arī redzējāt šo sižetu līdz ar to iesākumā, kā jūs vērtāt šādu agresīvu rīcību un arī naidpilnu izteikumi. Tie ir, nu, tā ir tāda šā gada 9. maija uzkurināta, vai tā ir tomēr situācija, kas ir veidojusies ilgākā laika posmā? Pirmkārt, droši vien es gribētu teikt, visiem vajag dziļi elpot pēc šī sižeta un višķiņ nomierināties. Nē, tā nav jauna situācija. Es domāju, šī ir tā vaina, ko mēs esam redzējuši. Varbūt netik spilgti un ne uz šādu notikumu fonu attīstāmies jau labu laiku. Viņa, principā, vienmēr ir bijusi. Tikai šobrīd šis karš ir to visu paspilgtinājis. Un arī jāsaprot, ka mēs kā sabiedrība, lai arī karš nenotiek šeit Latvijā, mēs jūtamies kā karā, manuprāt. Un tāpēc tas viss ir daudz spilgtāk un skaudrāk. Ko tas nozīmē? Ka šis, protams, šajā mirklī ir bīstam. Ka daļa sabiedrības, es nedomāju, ka pat viņa ir liela, bet ir manāma, kā mēs redzam, pilnībā seko Putina kara propagandas vēstījumiem. Un kā redzam, ir arī principā gatavi rīkoties saskaņā ar šiem. Un te es redzu tikai vienu ceļu, jo šis nozīmē arī principā visu to karu noziegumu, attaisnošanu, visu šo šausmu, ko mēs redzam, atbalstīšanu, un tur pret šādiem cilvēkiem jāvēršās atbilstoši tam, ko nosaka likums. Un stingri, jo, ja, es domāju, šādu soļu nebūs no valsts puses, es domāju, tā sabiedrības temperatūra ir ļoti augsta un varētu būt jau, nu, teiksim, arī tās otras sabiedrības daļas ļotās reakcija. Bet šajās dienās tā reakcija, ko jūs esat redzējusi, ir bijušī pietiekama stingrā vēršanās? Es domāju, paši iekšlietu sistēmas cilvēki redzinuši, ka ir bijušas kļūdes. Un es domāju, tā problēma ir, ka šajā saspringtajā mirklī gan globāli, gan šeit Latvijā, nu, tās kļūdes maksā ārkārtīgi dārgi. Un ir steigšas jārīkojās. Nu, to mēs redzēsim, jā, kādā veidā un cik cilvēki tiks saukt pie atbildības tieši par to, kas, ko mēs redzējām šajos izteikumos vai šajā rīcībā. Bet globāli skatoties uz šo situāciju, protams, šī situācija nav jauna, jāpiekrīt tam, ko jūs teicāt, bet šobrīd sabiedriskā telpā un arī no dažādiem atbildīgiem cilvēkiem izskan, varētu teikt, tādi divi viedokļi. Viens ir tas, ka mēs pa ilgi esam bijuši iecietīgi, un otrs puses mums tomēr vajadzētu turpināt, integrēt, izglītot, varētu teikt, gaidīt vēl 15-20 gadus cerībā, ka nākamā paudze varētu būt lojālāka Latvijai. Varbūt ir vēl kāds trešais viedoklis, kuru mēs šajā situācijā nepamanam, nenoformulējam, jo šie principā viedokļi, ko es divus nosaucu, dominē jau ilgāku laiku. Tas nav nekas jauns. Jā, taisnība. Un droši vien tur ir tā, manuprāt, kaut kādi dažādi elementi no šīm abām viedokļiem būtu jāīsteno. Pirmais, es, man liekas, pat šajā studijā kara sākumā teicu, ka no Latvijas perspektīvas, lai mēs varētu būt vienot un varētu uzrunāt to šaubīgo krievalodīgo daļu, nosacījums tam ir, ka pret tiem, kas ir putinisti, mēs vēršamies skarbi. Tas ir nosacījums, lai mēs, kā sabiedrība, teikt, ok, mēs esam gatavi, mēģināt tomēr vēlreiz atgriezties pie tām sarunām un tā tālāk. Tas ir viens, ka tas, manuprāt, lai mēs varētu vispār atgriezties pie kaut kādas sarunas par tādu kopīgu dinamiku šajā sabiedrībā, bet kurā jūs, mēs nedalāt. Jā, pirms jūs turpināt, jūs prāt, mums ir šobrīd visi šie rīki, lai mēs vērstos. Ir paredzēti visi par šiem izteikumiem, darbībām, agresijām? Šeit kuras... es neesmu jurists, protams, un tāpēc nevarēšu komentēt, bet no mana skatījuma šeit mēs redzam, principā te ir nacionālās drošības apdraudējums. Ja kaut kas likumos nav līdz galam izdarīts, tad tas steidzam jālabo.
Un tur jau jāskatās juristiem, kas nav tur līdz galam izdarīts. Un šajā situācijā, kad notiek šāds karš, kas principā ir pret rietumiem, un tikai tāpēc, ka Ukraiņi ir spēcīgi un varējuši noturēties pie mums šeit nav problēmas, nu pateikt, ka likumā nav rakstīts, tāpēc mēs neko nedarīsim, un nevis iet labot likumu, lai mēs varētu savu drošību uzlabot, man liekas, ir nepareizi. Bet otra lieta mums jāsaprot, ka šeit mēs nu, tikai varēsim tādus īstermiņu risinājumus mēģināt. Mums jāatgriežas pie tā, kas notiek skolās. Šeit mēs redzam, lai kas ir noticis ar informācijas telpu, šie cilvēki joprojām skatās Kremļa kanālus, interesanti kā, ja viņi būtu šķietami slēgti. Tie ir jautājumi, pie kuriem jāatgriežas, ja mēs gribam spēt runāt savā starpā tā, ka nu, mums nav jākliedz vienam uz otru. Bet šobrīd nu, jūs sākumā jau sacījāt, ka potenciāli šajā situācijā varētu veidoties zināmas bīstamības, tad nu, tā kopsavākot no jūsu skata punkta tie steidzamākie un patiesībā neatliekamākie darbi mūsu, tostarp valsts augstākajām amatpersonām, būtu kādi? Es jau neteikšu, ko Kā, Latvija dalībvalsts NATO un NATO dalībvalstīm nestāst, kā pareizi dzīvot, bet nu, mans personīgais viedoklis varbūt es šeit varētu atļauties nedaudz pateikt. Jā, ir jāsaprot, ka mēs vairs neesam miera laikā. Jā, es saprotu, juridiski mums joprojām ir miers un mums šobrīd neviens netaisās uzbrukt, bet tādā sabiedrības dinamikas ziņā mēs esam pilnīgi citā dinamikā un mums gan kā sabiedrībai, gan arī valdībai, gan arī tiesību sargājošiem orgāniem ir jāadaptējas pie šīs realitātes. Un, ja mēs to neizdarīsim, būs kļūda pēc kļūdas, kas vedīs mūs arvien dziļāk un dziļāk purvā. Paldies par jūsu viedoklu un paldies arī, ka atradāt laiku šajā vakarā mums pievienoties. Tātad sarunāmies ar NATO Strateģiskās komunikācijas izcilības centra vadītāju Jānu Sārtu.